Un zitam instruments pārvaldīja Jānis Vēbers. Neviens vēl nenomajo, kurš šajā dziesmā, kurš šajā gadā un dienā ir piedzis. Bet mēs jau šodien zinām, ka tas bija Raimonds Pauls. Toreiz vēl mazais puika Ojārs, jo tā viņu bērnībā sauca. Taču tajā dienā viss noritēja savu gaitu. Daugavā mierīgi gāja ledus un pie mākslas muzeja atklāja glaznotāja Jāņa Rozentāla pieminekli. Bet 2016. gada 12. janvārī, kas vēl būs, mēs jau svinēsim šī Ojāra mazā dzimšanas dienu 80. Kā nākamo jūs dzirdēsiet šūpļu dziesmu Mātei ar Leonu Briežu ceļu un vijola solo Marta Randova.